Šīs ir pieci. Ir pienākusi ceturtdiena, un tikko vīrietis tādā foršā balsī pateica, ka ir geto viesis ceturtdienās pie mums piecā vēdrā. Šodien mūsu geto viesis ir Artūrs Mihailovs. Es sveicināts, Artūr! Čau, čau visiem! Tu esi geto drifteris. Tā te rakstīts, tā tie cilvēki uzreiz zini Artūrs Mihailovs. Skaidrs, viņš brauc ar mašīnām, kūpina riepas un iet sāns līdēs pēc iespējas vairāk un biežāk. Taisnība. Nu jā, tā nu ir sanācis, kad es esmu geto atlēts. Mēs tur vienu dienu satikāmies ar Raimondu, parunājām. Es viņam piedāvāju, nu viņš negrib uztaisīt beidzot geto drift komandu. Viņš tāds, nu kad nē, neko neesmu domājis par to. Bet nu tad viņš saka, davai tā, es piedāvāju. Es pateicu, mēs esam divi čaļi, entuziasti, neesam nekādi profiņi. Uzreiz atzinām, kad neko spīdošu no mums negaida. Bet nu viņš teica, viņam patika mūsu ideja, doma un plāna, un viņš teica, jā, davai taisam. Kādi jums ir auto? Man ir E92, tas ir Baltijā laikam vienīgais tāds modelis, diezgan jauns, 2007. Gada. Un komandas biedram ir E36 M395. Gada, nu tāds. Es apmēram varu iedomāties, to jaunāko man tā grūti, tu esi, kad tu saki Baltijā vienīgais, tad kaut kā man... Nu, uzreiz nenovizualizējās nekas, es Google apsīšos, iemetīšu bildīt noķikošu. Noteikti. Klau, man jautājums, ar ko tu nodarbojies bez drifta vēl? Strādāju. Kur bet, nu, lielam man hobijs ir gan automašīnas, gan visas mājās skrūvēja, man mājās pacēlēs ir. Un tas ir... arī bija viens no tas iemesli, vai Raimonds teica, jā, davai. Jo mēs neesam tādi, kas tur, nu, sponsoriem dzīvo un tā, mēs paši garāžiņā skrūvējamies, jā. Vai ir ideja paplašināt komandu kaut kādā brīdī tuvākajā nākotnē? Nu, es domāju, ka jā, bet tur vairāk Raimondu būtu jārunā. Man ir pāris cilvēki prātā, kurus labi varētu paņemt savā komandā un braukt kopā ar viņiem. Sacensībās jūs piedalieties? Nu jā, šogad es mēģinu visu Latviju izbraukt. Un kādi panākumi? Nu, pagaidām kopvērtējumā esmu piektais, komandas biedrs ir pirmais. Nu, tad jau nav, maz tik bēdī, kā tu mani sāk, mēs tā sliktāk teicām Raimondam, lai viņš nelolo mūsos cerības nekāds, bet beigās sanāca, tie ir labi. Zikā, tā kā es kavēju apmēram pusstundu, bet es labi zinu, ka es kavēšu varbūt 10 minūtes, tev brīdī, ka es ierodos, es ļoti steidzos, jā, un, ne, tomēr, zikā, mazāk to, nu. Nu, jā, protams. Ideiski. Tagad galvenais noturēt to kopvērtējumu, un, jā. Kur ir nākošās sacensības? Nākošās mēs paši īstenībā nezinām. Būs vai nu Liepāja, vai nu Daugavpils. Ir iespēja izvēlēties? Nu, tur īsti nē, vispār gribētu tā kā Liepāja beidzot, jo Daugavpilī tā trasa tāda maziņa un jau bijusi vairākas reizes, un tā viņi tā kā grib sarunāt, lai ir Liepājā. Bet nu tur tieši no Liepājas puses tur gaida atbildi, vai mēs tur drīkstēsim braukt vai nē. Es biju Geto Games atklāšanas festivālā Grīziņkalnā, kad viss sākās. Tur arī bija divi auto, vai tie bija jūsējie, kas jā, tur stāvēja? Jā, tie bija mūsu auto. Nu, rekā. Bet mēs paši tur, diemžēl, nebijām. Kā sanāca, nu, jūs aizdzināt un aizgājāt? Jā, apstākļi sakritā, kad bija jāizbrauc, jānoliek un... Nu, vismaz, lai cilvēki redz. Ar tām automašīnām jūs pārvietojaties pa ielu, vai tas ir tikai driftam? Nu, tas tā. Puslegāli, bet pārvietojamies. Šito čukstas vajadzēja teikt, zikā gadījumā, ja varas iestādes klausās, lai nesanāk šmuce. Pastāst varbūt tiem cilvēkiem, kas neko nezin par driftu, kas ir drifts un kā tieši tu to redzi? Es to redzu, ka nu, savu tā kā otru pusi dzīves, ko es nu, tā kā visu veltu driftam. Drifts pa lielam ir kontrolēta sānslīde, vadīt automašīnu kontrolētā sānslīdē. Bet nu, tas tāds tā kā dzīvesveids. Es teiksim, biju domājis, ot tur pamest driftu, ot, nu, tā kā nebraukt vairāk. Bet es apsēdos, padomāju, ko es darīšu. Reāli vairs nebūs ko darīt. Tāpēc, un nekas nu, arī nesniedz noteikti tādu gandrījumu. Nu, tur jau tā lieta, es tur pamēģināju vairākas tur sporta veids, ko padarīt, bet nu īsti, man pat tur mocis bija, es nopirku, biju braukājis tur. Man, jā, forši patīk, bet nu tas nav tas. Un tas čomam arī mēs runājam vienreiz, viņš saka, tipa, nu viņam arī mocis, mēs ap divu braukājām, es pārdevu mocis, viņš saka, paši kam tu pārdevu mocis? Pēc tam es izzināju viņu ar savu mašīnu, viņš saprata, kāpēc. Tas tomēr nav tas. Bet vai, nu, piemēram, tu iemācies ļoti labi driftot, vai tas ar laiku neapnīk? Patiesībā jau viens un tas pats, un Latvijā vēl pēc tam viens tas pašas trases, vai tam tiešām nekad nav nekad beigu? Nu,
teiksim, varbūt, ja būtu jābrauc visu laiku pa vienu un to pašu trasi katru dienu, tad varbūt arī apnīk, bet pa cik tie gan konkurenti mašīnas paliek labākas, gan vairāk ārzem braucēji brauc šurp un arī interesanti pabraukt kopā ar viņiem. Nu, tas nav tā vienkārši, ka mēs tur slidinamies, bet nu, tur tāds adrenalīns, nu, kad gribas piedalīties, gribas pabraukt, paskatīties, kā citi brauc un salīdzināt, ko tu esi iemācījies, teiksim. Visā tajā drifta komunā, vai jūs savā starpā padalieties ar visu kaut kādiem, nu, ne aizrādījumiem, bet, nu, viens otram pilnveidojiet šo te drifta pieredzi? Nē, nē, protams, mums vispār, es saku, tā drifta, tā kā, kā tu teici? Kopiena. Kopiena, jā. Tad viņi ir diezgan pozitīvi tādi, visi draudzīgi ir, visi tur, nu, mēs braucam nevis, teiksim, no rīta tur visi atnāk īgri, bet mēs, nu, tā vairāk runājamies, ot, tur kā gāja, runājam trasi, apspriežam trasi, kā kurš nobrauc, tad pieejam klāt, pasaka, ot, tu šodien labi nobrauc, tu slikti nobrauc. Nu, tur tas nav vairs tā. Varbūt, ja mēs tur brauktu pa miljoniem un dargās komandās, un mēs būtu konkurenti viens otram, tur braukt pa milzīgām balvas naudām, un tad varbūt būtu savādāk, bet pa cik tas tāds hobija līmenī pa lielam visiem ir, tad, nu, diezgan pozitīvi tas viss. Tu ieminējies par profesionālo driftu. Kurā valstī tas ir visvairāk aktuālākais? Nu, visnībā no Latvijas arī ir daudz ļoti labi braucēju. Kā, piemēram, Eglīte ir paņēmis arī komandā Zitex, viņš brauc Drift Allstars, kas ir viens no krūtākajiem Eiropas posmiem. Protams, gribētu, nu, pat foršākā, man liekas, Gonka ir Formula Drifts Amerikā. Formula Drifts? Kas tas tāds pastāsti? Nu, tas ir vienkārši seriāla nosaukums, bet, nu, tur ir ļoti liela ātruma un ļoti drosmīga čaļa. Bet es ceru, ka tur kādu latvietu arī ieraudzīsim. Ir potenciāls tam visam? Jā, jā, būs. Ok, Kings of Leon, Don't Matter, un pēc tam Trijānas Parks un Iron Blue 5 vēterā paklausīsimies mūziku, un pēc tam atgriezīsimies ar Artūru Mihailovu par driftu un par to, kā viņam tas viss ir tā iekritis sirdī, ka viņš bez tā vairs nevar izdzīvot. Magnus Eriņš 5 LV ēterā darbadienās no 1 līdz 4. 5 LV ēterā šobrīd pie mums geto viesis Artūrs Mihailovs, un viņš ir geto komandas drifteris. Geto komandā, kā mēs noskaidrojām, ir divi braucēji, tu un otram es neatceros. Gunters Laizants. Vo, Gunters Laizants, tu noteikti viņam mēs varam nodot. Kāpēc viņš nav šodien šeit? Jāstrādā. Rekā. Nākamreiz. Pareizi ir. Klau, vai jūs esat kādreiz domājuši ar Raimondu runāt par to, ko jūs varētu mēģināt darīt Ventspilī, kad ir lielais festivāls? Vai jums ir kāds plāns saistībā uz to? Nu, īstenībā nav bijis laika īsti tā par to padomāt, jo jūs zināt, ka tur viss notiek skriešanā, darīšanā, tur viņam jau daudz, kas ir jādara. Pats Raimonds ir jau, nu, tā kā vasara sākusies, tad viņš ir ļoti aizņemts. Bet, nu, es domāju, mēs par to vēl piesēdīsimies, padomāsim, bet es domāju, ka mēs noteikti brauksim uz Ventspili, vismaz parādīties, kad mēs tādi vispār esam. Kad geto drifta komanda tika dibināta? Šogad. Šogad tas pirmais gads? Jā, nu, pagājušajā gadā, es saku, man bija tā jaunā mašīna, ko es uzbūvēju, un tur visādas mazās ķibelītes bija, ko, nu, es īsti, nu, neko labi neparādīju no sevi. Vienīgais, ka man ir jauna mašīna, jā, tas... Un tad šogad jau, nu, tā kā es sapratu, visas savas kļūdas novērs pa lielam, nu, tur dažas vēl ir palikušas, bet, nu, jā, tad mēs izdomājam, ka šogad jāsāk taisīt komandu un, nu, jāliek kopvērtējumā, lai mēs esam. Iekšā tajā visā katlā. Jā, un tad, nu, es vienkārši sāku domāt, ko mēs varētu darīt, kādas nosaukums. Un tad es sēdēju Facebookā, skatos Raimonds online, un es viņam uzreiz rakstu, vai tu negribi. Un tā mēs nonācām pie geto drift komandas. Vai tev ar Geto Games ir saistība arī ar citiem šiem sportiem, ar basketbolu vai ar organizatorisko pusi kā tādu? Nu, īsti ne, bet tagad Raimonds man ir piedāvājis, mēs kopā ar Kristapu taisam, rīkosim 5. jūlijā Dzintara Apli, kur noteikti būšu es. Un tad jā, paralēli retro Volgām, retro Žiguļiem, tad es domāju, ka mēs uztaisīsim drifta taksī. Drifta taksī? Jā, kur mēs kādu laimīgos skatītājus pavizināsim pa trasi. Lai viņi redz ne tikai Volgas, bet arī sajūt, kā tas ir braukt. Pastāsti, sanslīdēs. Lūk, par sanslīdēm viņš sevišķi. Es esmu izmēģinājis dzīvē vienreiz apsēsties blakus kādam arī drifterim pa viķernieku trasu, viņš man izvizināja. Nu, ir daudz cilvēku, kas ar to nekad dzīvē nav saskārušies. Vai tu vari pastāstīt, kā tīri tehniski notiek drifts, piemēram? Tev ir trasa, tu aizver acis, un tagad tu esi tā kā mašīnā. Es esmu redzējis, ka cilvēki, kas nodarbojas ar autosportu, viņi tā kā aiztaisās, noslēdzās no visiem nost, un tad viņi tā kā domās iziet cauri līkumiem, kā viņi kur pārslēdzās un tā tālāk un tā joprojām. Vai tu vari, apmēram, šādā te veidā pastāstīt par pēdējām sacensībām, kā tev tas izdevās?
nu, tas īstenībā diezgan grūti ir izstāstīt, jo, tiksim, jebkurā sacensībā, kur brauc, tur ir kaut kāds laiks, tur ir ātrums. Mums tas ir lielam trasē, pa punktiem mēs braucam apmēram nu, 10-15 sekundes. Tas notiek automātiski, nu, tā, ka tu brauc treniņus, ja tu atrodi to vilni, tad tu tajā vilnī vienkārši esi un tu brauc tās 15 sekundes, jo kad ir sacensības vai kvalifikācija, tu nobrauc un tu pat nesaproti, kā tu nobrauc. Nu, vienkārši tu laikā pazūdi. Tas laiks, jā, tik ātri paiet, ka tas ir nereāli vienkārši. Tur vienkārši to vajag izjūst blakus kaut vai pasēžot. Bet tīri no tāda tehniskā izpildījuma, kā vislabāk ir to mašīnu savērst sanslīdē un tad kontrolēt ar viņu izdoties caur tajai virāžai vai tam līkumam, vai tu var pastāstīt to? Nu, teiksim, pēdējā gonkā, kas bija, nu, tur uzlī lietas pēc tam, bet tas sīkums. Bet treniņos, teiksim, ka bija pa savus, tad apmēram ieskrienies 100-110, norāju roceni, tad vienkārši ar gāzi spēlējoties izslīd caur trasē, noķerot pilons un parādot tiesnešiem un skatītājiem lielu šovu, tā lai visi priecājās. Un ko tev vecmāmiņa saka par tavu nodarbi? Vai tu viņu esi izvizinājis? Man, diemžēl, vairs nav vecmāmiņas, bet nu, es domāju, ka viņi nesaprast. Nē, jo mums pirms arī... tam bija viesi, kas jau bija izvizinājuši mammas un arī vecacākus. Un kad nu, pašas izmēģina, tad saprot. Kad... Nu jā, nē, es mammu mēģināju pierunāt, ka es viņu izvizināšu, bet viņi tā arī neparakstījās. Bet es domāju, tas nu, notiks, es viņu pielauzīšu. Nu kādreiz, kad viņi saugs varbūt taksi, tad var pēkšņi drift taksi viņai piespēlēt. Kā jums radās ideja par drift taksi tieši tie dzintara aplī iesaistīt iekšā? Nu, mēs domājam, kā vēl izklēdēt cilvēkus, tā lai viņam būtu interesanti atnākt paskatīties. Mēs bijām pirmajā posmā taisījuši drift show, bet nu, tas nav īsti tas. Mēs gribam tieši, lai kāds no tiem skatītājiem, kas atnākuši vērot Volgas vēsturiskās un Žiguļas, lai viņi vienkārši pamēģina, pasēž blakus. Sajūtas ir ļoti interesantas, godīgi atzīšos, kad pats arī atrados blakus, bija tā, ka, nu jā, patīkam, sajūgs, smaržu, gumijas. Nu jā. Gumijas, viss kopā. Klau par riepām runājot, cik tev senā komplekts jau iztērēt šogad, vai cik tu esi pieplānojis? Nu, es iztērēju visu, ko es biju plānojis īstenībā. Tā kā man tagad katra nākamā gonka ir tā, es domāju, kur es dabūšu vēl riepas. Šitā, te tas vismaz. Nu jā, diezgan daudz aiziet. No tehniskās puses, kas mašīnē var saplīst, nodarbojoties ar driftu? Saplīst tieši, es nezinu, īstenībā jebkas. Nu, aiziet bet, nu, ja mašīna, nu, man problēma ir, kad man lūst nost puses. Nu, tas ir tā. Pat cik tā mašīna diezgan jauna, tad es izpirtu pēdējās četras puses Latvijā, un tad es tagad domāju, ko man tālāk darīt, kad viņi pēkšņi nolūzīs. Mhm. Pagājušajā gadā man tur bija problēmas ar ūdens sūkļiem un tādiem, ka tur karstumu neturēja un vārījās tā mašīna, bet, nu, viss kaut kas var notikt, tas tehniskais sporta veids. Bet tādā ziņā plusus un bonusus tev, ka tu visu pats to ļoti labi saproti un jebkurā brīdī pats var visu izdarīt, lai nebūtu šādi tie problēma. Nu, novērst problēmu. Teorētiski jā, bet atkal šitā sakšu, tā mašīna ir tā, ka viņa ir jauna un tur ir ļoti daudz elektronika. Ko pagaidām pat tur nevar uzlikt kaut kādu sporta kompjus, vēl kaut ko, kas to visu padarītu vienkāršāk. Vienkārši atliek cerēt, ka tur elektronikai viss būs kārtībā, un piekar un pārējās detaļas, tas jau tur sīku. To visu var sataisīt. Tev spidometrā priekšā visā panelī ir viss tā, ka tev ir vienkārši Ziemassvētku eglīti iedabusies. Man ir vēl joprojām, man tā airbagi un vēl visādi brīnumi. Bet ar to viss ir kārtībā, vai ne? Jā, man vēl ir tāds bonus, ka pie katru reizi pirms starta man ir jānospiež, ka zin kā BMW pretspolēšana jāatslēdz. Nu, tur. Tas arī diezgan smieklīgi un daudz smējās par to, kad es atbraucu tipu ar sporta mašīnu. Bet joprojām tev ir. Jā, vēl joprojām jāatslēdz ar pretspolēšanu. Kā ir, pastāst man tieši par to spolēšanu uz vietas tehniski, kā tas ir jādara tagad visiem uzmanīgi ir jāklausās jums mācīs tūlīt no vietas ar kalcošām riepām uzsākt, lai dūme arī tur parādās. Cilvēks no GTO drift komandas. Tas ļoti vienkārši, vajag bišķiņ sagāzēt. Amāram, cik apgriezien? Nu kādi trīs, tā lai mašīna noraujās, tā sajūta, ka viņa noraujās, bet tā sajūta, vajag noķert to mirkli, kamēr viņa vēl neizkustās, un tad tev ir ātri jānospiež BRMs. Jā, tur bremzes kopā ar gāzes spiežot, viņas sāks griezties, kūpēt un kaukt un tā tālāk. Viss notiks. Varēsiet nākamreiz jau piedalīties drift sacensībās ar šo triku. Starts drift sacensībās ir nozīmīgs. Tieši no tāds, vai tur vairāk tomēr ir ieskrējens un tad tās virāžas, kā mēs izbraucam to saslīt. Pagājuši, kad bija tā, ka tur bija svarīgs starts un jauda, bet
pat cik tas visi bišķi kāps uz augšu, un nu, vienam mašīna ir 400 zirgiem, vienam ir ar 800. Tad tā ir diezgan liela problēma saķert, lai tu pēc tam visu trasi divatā nobrauki blakus. Mm-hmm. Un tad tagad ir tā, nu, ļoti daudzās gonkās, ka vienkārši viņi pasaka, nu, ka nedrīkst tā kā bēgt prom. Ja tu mūc prom, tad tev ir jāpagaida. Vai otrādi, ja tu jūti, kad viņš tev tā kā atpaliek, tev viņš ir jāpagaida, lai tomēr tas šaus būtu skatāms. Un es to atbalstu, tas ļoti forši. Cik zirgspēki ir tev auto? Nu, zem 400. Bet tas tāpat tas ir diezgan daudz. Diezgan nu, tāds, daudz, bet... Lai mēs varētu tā, nu, saprast, cik ir vienkārši parastēji ielas mašīnai zirgspēki aptuveni. Nu, tāds vidējais Latvijā, kā tev šķiet. Hyundai Getsam ir 100 zirgi. 100 zirgi un tev ir 400 gandrīz. Nu, 4 Hyundai Gets. 4 Hyundai Gets vienā BMW ielikt iekšā, nekā. Ah, forši, Artur, paldies, ka tu biji pie mums ieradies šodien pastāstīt tehnisko pusi driftam, kas man īstenībā diezgan daudz interesē un neviens par šito ar mani nebija aprunājies. Linda, tagad tu esi arī iemācījusies, kas ir jādara tagad Linda tā kā eksāmenā. Kas ir jādara, lai sāktu no pilnīgs stāvokļa, ka tu stāvi? Kas ir jādara, lai tev būtu kaucošs riepas un dūmēs tevis? Kā, nu ir jāuzgāzē līdz apmēram trīniekam, bet tā, lai mašīna vēl nesakustās, tad ir ātri jāpiespiež bremze. Jā, un jādod gāzi, jādod bet nedrīkst gāzi. Aizmirst, ka pakaļpiedziņa mašīnai. Priekšpiedziņai tā nevajag mēģināt darīt. Vai pilnpiedziņai. Nu, kas notiek, ka priekšpiedziņa tādā gadījumā? Es domāju, ka viņa noslāps. Nu, nekāda lielā ķibela. Nebūs jau pirmā reize. Labs ir, Artur, paldies tev, ka biji pie mums. Lai tev veicās driftā un lai tev riepu komplekti krīt no gaisa un lai nav par to jāuztraucas tālākā nākotnē. Un tiekamies augustā Geto festivālā. Sarunāts, bet pirms tam Volgā ar to drifti taksī, kas ir vienkārši fantastiska ideja. The Horrors šitie būs tie džeki, kas iesildīs Kings of Leon, man liekas, Mirušparkā. Pozitīvs arī viņi uzspēlēs, tā paklausīsimies, lai mēs arī šitiem vārds varam iemācīties. Es zinu, kur viņi vēl uzspēlēs, bet to nedrīkst teikt. Ai, man liekas, es esmu arī par to kaut ko tādu dzirdējis, bet nekas. So now you know no The Horrors un pēc tam es no... So now you know, jā. un pēc tam Wasted no Tiesto kopā ar Matthew Coma. Tu klausies 5 LV.